Ikšulē esošā brīvā skola nodrošina šobrīd Ogres apriņķī vienīgā eko virtuves darbību. Pētam, cik viegli šādas virtuves darbība ikdienā. Šoreiz raidījumā stāstīsim arī par centralizēto eksāmenu rezultātiem un kā Ogres novads izskatās uz kopējā Latvijas fona. Septembrī par godu soļotājiem Jānim Daliņam tiks aizvadītas sacensības, kurās piedalīsies arī mūsu medaļniece Agnese Pastere.